Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Tas Kungs ar jums un ar tavu garu. Lūgsim Dievu. Visvarenais un mūžīgais Dievs, paļaujamies uz tavu žēlastību. Mēs tevi lūdzam. Esi labvēlīgs savai kalponē ar usai, kas ticībā ir aizgājis un šīs dzīves. Un pievieno viņu savu atpestīto saimē debesīs, lūdzams ar mūsu Kungu Jēzu Kristu. Kungs uzklausa mūsu lūkšanas savā žēlastībā. Lai mēs, kas ticam Tava dēla augšām celšanās noslēpumā, būtu stipri cerībā. Arī uz mūsu pašu augšām celšanos pastarajā dienā. Lūdzam Jēzus Kristus vārdā, kas līdz ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda Dievs no mūžības uz mūžību. Uzklausīsim svēto rakstu lasījumu no apustuļa Pāvila, pirmās vēstules Tesaloniķiešiem, 4. Nodaļas, no 13. līdz 17. pantam. Apustuls Pāvils saka, mēs gribam, brāļi, lai jūs būtu skaidrībā par tiem, kas aizmiguši, un lai jūs nenodotos skumjām, kā tie, kam nav cerības. Jo tāpat kā mēs ticam, ka Jēzus ir nomiris un augšām celies, Dievs arī aizmirušos savu Jēzu, vedīs kopībā ar viņu. To mēs jums sakām balstoties uz mūsu Kunga vārdu. Mēs, kas līdz mūsu Kunga atnākšanai paliksim dzīvi, neko nebūsim priekšā tiem, kas aizmiruši. Pats Kungs nāks no debesīm, kad Dievs to pavēlēs, tā mēs būsim kopā ar to Kungu vienamē. Tas ir tā uglāts pēc dzīvībā. Ieved Kungs savu kalponu ar usu mūžīgā dzīvē, lai viņai spīd mūžīgā gaisa. Apžēlojies par mani, Dievs savā žēlastībā. Izdzēs manis pārkāpumu savā lielajā apžēlošanā. Ieved Kungs viņu mūžīgā dzīvē, lai viņai spīd mūžīgā gaisa. Mazgā mani visam tīru no manas noziedzības. Uzšķīsti mani no maniem grēkiem. Ieved Kungs viņu mūžīgā dzīvē, lai viņai spīd mūžīgā gaisa. Tiešām es atzīstu savus pārkāpumus, un mani grēki vienmēr manu acu priekšā. Ieved Kungs viņu mūžīgā dzīvē, lai viņai spīd mūžīgā gaisa. Vienīgi Tevis priekšā es esmu grēkojis, un darīšu to, kas ļauns Tavās acīs, lai Tu paliec taisni savos spriedumus,
un nevainojams savā tiesneša darbā. Iedi, kungs, viņu mūžīgā dzīvē, lai viņai spīd mūžīgā gaisma. Redzi, vainas apziņā es esmu dzemdināts, un grēkos māte man ir ieņēmusi. Iedi, kungs, viņu mūžīgā dzīvē, lai viņai spīd mūžīgā gaisma. Redz, tev patīk patiesība, kas apslēpš sirds dzīvumos, un tu māci man noslēpumos izprast gudrību. Iedi, kungs, viņu mūžīgā dzīvē, lai viņai spīd mūžīgā gaisma. Šķīsti mani no maniem grēkiem rīze, lai es topu šķīsts, mazgā mani, lai es topu baltāks par sniegu. Ieved, kungs, viņu mūžīgā dzīvē, lai viņai spīd mūžīgā gaisma. Liec man atkal baldīt prieku un labsajūtu, lai līksmojas skalni, kurus tu esi man salauzījis. Ieved, kungs, viņu mūžīgā dzīvē, lai viņai spīd mūžīgā gaisma. Apslēp savu vairu un grēku priekšu, līdzējis visus manus noziegumus. Ieved, kungs, viņu mūžīgā dzīvē, lai viņai spīd mūžīgā gaisma. Rādi mani ar Dievu šķīstu sirdi un atjauno manī pastāvību gaisma. Ieved, kungs, viņu mūžīgā dzīvē, lai viņai spīd mūžīgā gaisma. Neraidi mani prom no sava vājuma un neatņem no manis savu svēto gaisma. Ieved, kungs, viņu mūžīgā dzīvē, lai viņai spīd mūžīgā gaisma. Atdod man atpakaļ savas pestīšanas prieku. Un stiprini mani ar paklausības gani. Ieved, kungs, Marusi, viņas mūžīgā dzīvē, lai viņai spīd mūžīgā gaisma. Dievvārds saka, svētīgi mirušie, kas mirst iekšā kunga no šā brīža. Tiešām saka gars, lai tie atrasas no savām gulēm, jo viņi dara tos pavada. Tas kungs arī jums, un ar tādu gara. Un Jēzus saka, jūsu sirdis, lai neizbīstas. Ticiet Dievam un ticiet man. Mana tēva namā ir daudz mājokļu. Ja tas tā nebūtu, vai es jums tad būtu teicis, es no jums vietu sataisīju. Kad es būšu nogājis un jums vietu sataisījis, tad es nākšu atkal un ņemšu jūs pie sevis, lai tur, kur es esmu, būtu arī jūs. Un kur es runāju, kur ceļu jūs zināt? Toms viņam saka, kungs, mēs nezinām, kur tu ej, kā lai mēs zinātu ceļu. Un Jēzus viņam saka, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens nenāk pie tēva kā vecāra mani. Āmen. Viņai katrā no mums ir ielikt mūžības sajūta, jo dvēseli ir nemirstīga, spriežiet paši. Steidzoties nemitīgi katru dienu, lai sapvērtu savus sapņus, lai piepildītu savu dzīvi ar jēgu, mums taču pašiem nešķiet, ka kādien nāksies apstāties. Dažkārt mēs tik ļoti pierodam izaugušajā pasaulē pie dzīves. Un šķiet, ka mums ir neierobežots laiks šeit uz zemes. Ka nepienāks tā stunda, ka būs jāatstājas. Bet šeit mēs tā mīļi. Mēs esam spiest aptvert to, ka tiem žēlēm viens nevienam nekad nav pieteicis. Arī mēs paši sēlam. Katrs mēs kādam esam Dievu uzdāvināti ar nolūku, ar mērķi, lai kaut ko saprastu, lai piedzīvot to jautu. Jo mīļiet, ka katram no jums šodien ir sava mūsu. Katrs esat atnesuši to stāstu līdzi sirdi, kas tikai vienīgi jums tik uzdāvināts kopā. Gan kā jums, brāļiem māsām, gan kā draugiem, kā bērniem, kā mazbērniem. Es ticu, ka šodien pati no Rusi negribētu jūs skumt un draudāt. Lai vienkārši atcerētos viņas dzīvi. Drīzāk, lai sirdī paturētu to, kā viņa prāti jūs iepriecināt celt. Kā prāti mīlēt. Kā prāti ticēt labajiem. Kā mācēju šo dzīves ir nekopā jums. Mīļie, tas ir viens piepildījums. Tu šajā pasaulē mācies nevis ņemt vairāk no šīs dzīves, kā spēj dot pretī. Kad ieraudzīt katrā cilvēkā kaut ko labu un gaišu. Es zinu, kādreiz mēs pieaugam, un cilvēki ir tik daudz, ka mēs sākam viens otru skatīties un uzsver kā objekts. Ko es no tevis varu iegūt? Un ja man no tevis neko nevajag, tad tevis manis arī nevajag dzīvē. Arī Dievis, kad es sāku mums lūkot kā objektu. Tagad man vajag, ka man ir grūti sēst baznīca un palūdzos viņu, ja Dievs nav objekts, viņš nav vēlas, viņš ir dzīves, viņš ir persona. Dievs vēlas, ka mēs uzraudzam un uzlūkam viņu kā dzīvi Dievu kā persona. Un arī Dievs grib, ka mēs viņus otru uzlūkam kā persona. Ar savu pasauli, ar savām vērtībām, ar to, ka mums ir kaut kas, ko mēs gribam no šīs dzīves. Paturēt arī to, ka jūs skatījās un jūs nevis kāds objekti. Kāds cilvēki novērtēt jūsu dzīvi. Prāti dod jums pēdējo, iedvesmot jūs celt. Nekad neatteic palīdzību.
Kādreiz sarāja, kādreiz šajā pasaulē jūs mierināja, un jums deva kaut ko labu un garšu. Šodien vēlos vēršā pieminēt arī Johanu un Sašu, un Johanu dāvu. Rūdāt ar viņai tikai dzīvību un tikai visgaršākās vērnības atmiņas, par ko viņa ir galvojot. Bet arī visu atbildību sevi dzīvību. Jo man uzzināja to, ka agrāk vēl kādu dienu nāks tā diena, būs jāapstāk šajā pasaulē. Būs jāieliek savu dvēseli viņa rokās, dzīvā Dieva rokās. Viņa vēlējās uzspējas, ja viņš iedot visu savu dvēseli gaismu. Bet tādī dienā, kad viņa dodās prom, mums ir iedotas ceļš. Viņa šajā pasaulē zina, ko nozīmē pa cilvēkiem. Es spēju mīlēt, es spēju ticēt labajam. Es spēju pazīt dzīvot Dievu, bet nu viņa jums ir ielikusi savu gaismu sirdī. Tāpēc viņa tik ļoti ar jums gatavāties ar saviem bērniem līd, pārī, pāri, arī ar savu miru. Ar to, kas viņas sirdī bija darbākais. Un arī savā sirdī viņa vienmēr paturēja imantu, kuru mīlēja no sirds un paties. Kopā ar izveidotu ģimeni. Sagādīju trīs bērnus, viņš ir mazams bērns. Šodien arī viņa būs ir labs vai neģiņai arī, kur arī gaiša piemiņa vienmēr visu savā sirdī. Un arī vienmēr uzturēja labas attiecības ar galvenos, un ar visiem mīriem labiem, draugiem, biedriem. Ir bijusi arī izcilniece, pabeigts 7. Klases ar izcilnību. Pārpusam jau vienmēr tā taisma sirdī labas sirdī un prieks. Bet nu mēs ieliekam viņu dzīvā Dieva rokās, kas deva viņai dzīvību. Es ievedu viņas dzīvē arī jūs mīļos. Un apliecināsim savu kristīgo ticību šajā brīdī no sirds tā sacīta. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju. Un uz Jēzu Kristu, Dievu iepiedzimušo dēlu mūsu kungu, kas ieņemts no svētā dara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija krustās sists, nomīvis, aprāts. Nokāpas, ellē, trešajā dienā augšā un celies no mirušajiem. Uzkāpas debesīs. Sēdies pie Dieva, visi valdītāji tēva labās rokas. No kurienes viņš atnāks, visā dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto gāru. Vienas svēta kristīgu pasnīca. Svēto sakrāls. Grēku piedošana. Miesas augšā un celies. Mūžīgo dzīvošana. Es Jēzus Kristu, kas esi nācis nevis cilvēkus tiesā, bet gan to esi izglābt mūžīgā dzīvībai. Mēs tiek lūdzam par Tavu kalpojumu ar Rusu. Esi viņai žēdzīgs un uzņem viņu savā debes valstībā. Mēs tevi lūdzam, kas klausa mūsu lūkšanu, mums un Dievs. Es Jēzus Kristu, kas saviem ticīgiem esi apsolījis mūžīgo dzīvību. Mēs Tavā priekšā pieminam Tavu kalpojumu ar Rusu, viņas ģimenes locu. Un tos, kas šodien skūst un sēro pēc viņus. Un arī tos, kas mūžībā ir aizsaka. Un kas ļauj tavā godībā viņiem no jaunas satikties un piedzīvot mūžīgo dzīvību. Tu jau esi aizsauc. Tos mūžībā viņa dzīve tavā svētā klētī. Dāvā viņiem savu mūžīgo mieru un gaismu. Mēs tevi lūdzam. Uzklausim un skūst un Dievs. Kungs Jēzu Kristu, kas esi sacījis mana tēva namā ir daudz mājokļu. Mēs Tavā priekšā pieminam visus Tavus baznīcas locekļus, kas ticēja uz Tevi, mēs aizsaukt mūžībā. Pieņem, kungs, viņus savos mājokļos. Mēs Tevi lūdzam, uzklausam mūsu kungs un Dievus. Mēs mīļais pestītājs apžēloja grēcinieku pie krusta un ieveda viņu paradīzē. Mēs pieminam Tavā priekšā visus Tavus ticītos, kurus Tu aizsaukt mūžībā pasēdīja viņus no pazušanas briesmā. Mēs Tevi lūdzam uzklausam mūsu kungs un Dievs. Lūdzam par tiem, kas neziņā un šajā pasaulē dzīvo nepazīstot Tevi. Es maldās par šo pasauli, kas mirst kārībās, kas stver šajā pasaulē katru dienu savu sapnus, kur un vēsels ir pasaušanā. Esi žēlīgs viņam kungs, aizkar viņu sirds, dāvā viņiem mūžīgo dzīvību, dāvā viņiem iepazīt Tevi kungs. Mēs Tevi lūdzam uzklausam mūsu kungs un Dievs. Mums Jēzu Kristu, kas nāca mums izglābt mūžīgā dzīvē. Vada mūsu pestīšanas ceļā un stiprina mūsu ticību.
ka caur Tevi sasniedzam augšām celšanos un dzīvību. Mēs Tevi lūdzam un uzklausam mūsu kungs un Dievs. Kungs Dievs, mēs Tevi lūdzam par Tavu kalponi, Maruks, kas šajā dzīvē sekoja Kristu, un kas deva arī saviem mīļiem mīlestības piemēru, paļaušanās un gaismas piemēru, paļauties uz Tevi, kungs. Iedod viņiem visus grēkus un ļauj viņiem līdzēt visiem eņģeļu pulkiem un svētiem priecāties Tavā godībā. Sagaidot lielu augšām celšanos dienu. Lūdzam caur mūsu kungu Jēzu Kristu, kas līdz ar Tevi svētā gar vienībā dzīvo un valda Dievs no mūžības uz mūžību. Āmen. Viss spēcīgais ir žēlīgais Dievs un Tēvs, izvadot Tavu kalponu mums, kur Tu esi aizsaucis mums šīs laicīgās dzīves. Mēs Tev pateicamies par visu labu, ko Tu viņu šajā dzīvē ir saņēmis no Tevis. Un esi veltījis no dzimšanas, no pašas dzimšanas, ko Tu viņai esi piešķīris visu viņas mūžu. Mēs pateicamies, ka caur svēto Kristību Tu esi pievienojis viņus savu ticīgo saimē un uzturējis ar saviem svētiem vārdiem sakramentiem un lūdzam Tevi. Apžēlojies par viņu un dod viņai mūžīgo mieru. Mēs Tevi lūdzam dod, lai Tavi vārdi ir par iepriecinājumu tuvinīgiem un draugiem un par dvēseles mieru viņai. Es dzīvi noskanuši par Marusas aiziekšanu. Dādini, kad viņi būs Tavu mieru. Pamodini un stiprini mūsu sirdīs, lai mēs garā varam atcelties pāri nāmas bainai. Pēc Tavu prātu dziļā ticībā dzīvojam, kristīgi sagatavojamies, arī uz savu aiziešanu. Beidzot sagat mūsu visus kopā ar Tēvu nemā debesīs, ko Tev mūžīgi mūžam drīksties un teikt un slavēt, ka tā, kas atpastīts savu dēlu Jēzu Kristu mūsu kundu, kā vārdā lūdzamies. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai būtu Tavs vārds, lai nāk Tavu valstību. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā ir uz zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanu, bet atpestī mums no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods. Mūžīgi mūžīgs. Amen. Kungs, lai jo mās acis redzējušas Tavu pestīšanu, ko Tu esi sataisījis visiem ļaujiem. Es, kungs, lai sveidītu Tavu iziešanu un dzīviešanu. Un šā lai mūžīgi. Amen. Dažkārt pierodam šajā dzīvē, mēs sākam tiesā. Sākam spriedelēt, kas ir labs, kas ir slikts. Bet izrādās jau galā neesam neviens no mums, mēs Dievs. Mēs varam kaut ko spriest par dzīvi. Mēs tikai vienīgi cilvēki, kas varam pateikt paldies. Tā ir viena lieta, ko jūs šodien esat no Rusē līdzi sirdī atnesuši. Pateicība un gaiša piemēram. Bet ziniet, ka mūsu mīļie tiek aizrauti mūžībā. Tas parasti notiek negaidot. Es tik daudz, ko viņiem vēl pateikt lāni. Tik daudz par ko pateikties, tik daudz ko atsaukt un paturēt savu sirdī. Nu, jau jūs visi pašas lieli, no baptormāņas. Ja tev kāds kaut ko nesautīgi devis, es ko viņš gaida? Ir, ka kādu dienu tas, kurš ir saņēmis, tu novērtēs, to aptvers un paturēs sirdī. Nekārš apņems ir šajā pasaulē, bet laimīgs. Tas ir tas, kas man uzēd, jo vienmēr spēkus. Redzēt, ka tu šajā pasaulē laimīgs. Pēc arī jūs šajā brīdī mīļie lūdzu, pēc kārtas pienāk uzlikt vismaz rūkstu, kāds mums ir. Atvadīties un mums patīt.
Nesiet viegli viegli, jāpārstāt jums. Mana laime, mana prieka, mana dzīve paliek jums. Ja, mīļā, lūdzu, paņemiet dzirdes.
dosimies mīļā. Pāvils saka, bet varbūt kāds sacīs, kā tad mirušie uzcelsies, kādā miesā tie nāks. Nesaprašu, kas sej, kas to dzīves. Ja tas nav mirs, un nesēj miesu, tas vēl taps, bet tikai grauda, vai tas būtu kvieši vai kādas citas sēklas grauds. Bet Dievs tam dod miesu. Ne katrai sēklai savu īpatnē, ne visas miesas vienādas. Citāda ir cilvēka miesa, citāda lopu miesa, citāda putna un citāda zivi miesa. Tā arī ir debesu ķermeņa un zemes ķermeņa. Bet citāda godība ir debesu ķermenī, citāda zemes ķermeņa. Citāds spožums ir saulē un citāds mēnesī, citāds zvaigznē. Jo viena zvaigzne ir spožāka par otru. Tāpat būs ar mirušu augšām celšanos. Sēc top iznīcībā un uzmodināts neiznīcībā. Sēds top negodā un uzmodināts godībā. Sēds top nespēkā un uzmodināts spēkā. Sēda top dabīga miesa, uzmodināta garīga miesa. Tā ir dabīga miesa, tā ir arī garīga miesa. Un apustulis Pāvils saka, neviens nedzīvo sev pašam. Neviens nemir sev pašam. Ja dzīvojam, dzīvojam savam kungam. Ja miestam, miestam savam kungam. Tad vai dzīvojam, vai miestam, mēs piederam savam kungam. Dieva vārds saka, cilvēks no sievas dzimis, dzīvo īsu laiku un ir pilns nemīra. Viņš izaug kā puķi un novīst. Viņš slīd kā ēnu un nepastāv. Viņš tiem atkal jāatgriežas zemē, no kuras tie cēlušies, un garam pie Dieva, kas to devis. Jēzus saka, es esmu augšām celšanās un dzīvību. Kas man tic, dzīvos arī, ja tas mīrs. Ik viens, kas dzīvo. Yeah.
tu esi mans Dievs. Es meklēju tevi visu savu dzīvi. Es tevi slāpst mana dvēse. Es tevi spīkst mana miesa. Kā sauca izkalpus uz zemi, kur nav šeit. Es esmu raudzies pēc tevis tavā svētītā. Es redzētu tavu spēku un tavu godību. Tava žēlastība ir labāka dzīvība. Es lūdzu, lai tevi slavē. Tās es tevi teikšu un priekšā. Tavā vārdā pacēlušu savas rokas. Pār traukiem un gardumiem ir piemielota mana dvēsele un mana mutes. Daudzina tevi ar gaviļu pilnām lūpām. Kad es tevi pieminu, apguldamies un par tevi domādams mūžīgi. Tu esi bijis mans palīgs visu manu mūžu. Un tavu spārnu ēnā es līksmojos. Mana dvēsele tev pieķeras tavā labā roka mani tur. Goslā ir tēvam un dēlam un svētējam garam. Kā bija sākumā, tā tagad mūžīgi mūžam. Amen. Tā nu dusēt iet tava kalpa un Marūsi no šī laika mūžīgi. Amen. Es ielieku Marūsi tā kunga. Trīs vienīgā Dieva tēva dēlu un svētā garam. Rokās. Apostuls Jānis saka, es redzēju jaunu debesi un jaunu zemi. Pirmā debesi un pirmā zeme jūras vairs nav. Un es redzēju svēto pilsētu jauno Jeruzālemi. To kā jūt no debesīm patīkšanās. Tagad būtu pēc sava vīra grēznu un līga. Un es dzirdēju stīt un balsi, ko toņu sakām, redzi Dievu mājokas pie cilvēku. Par mājos un līga. Tie būs viņa gaudas. Mēs visus asaļus no viņam dzīvē. Nāves vairs nebūs un spēru, līdz baidu, un sāpju vairs nebūs. Jo kas bija ir pagājis, tas, kas sēdēja godi krēslā, teica, redzi visus dara jauni. Un šeit rakstu, ka vārdi ir uzticēts patreiz. Atpakoties, es esmu alma no meņa, sāpums un gals. Tos izslāpušiem bez maksas un dzīvības un savu mani. Nepievielieties, Dievs neļausies.
ir grēku nopelns, bet dieva dāvana, mūžīgā dzīve Jēzu Kristu. Kristus ir augšām celšanās un dzīvības. Tas tic uz viņu, tas dzīvos iepšanas mieru. Tas dzīvot, tic uz viņu. Slavēts, lai ir Dievs un mūsu kungu Jēzus Kristus Tēvs, kas savā lielajā žēlastībā mums ir atzemdinājis dzīvai cerībai. Ar Jēzus Kristus augšām celšanos no miroņiem, neiznīcīgam, neaptraipītam un nevīstošam mantojumam, kas ir uzglabāts debesīs, kas Dieva spēkā tiekat pasargāti ticībā pestīšanai, kas ir sagatavota, lai atklātos pēdējā laikā. Sēstot iznīcībā un uzmodināts neiznīcībā. Sēstot negodā un uzmodināts godībā. Sēstot nespēkā, uzmodināts spēkā. Sēstot dabīga miesa un uzmodināta garīga miesa. Nāve ir aprīt uzvara. Kur nāve tava uzvara, kur ele tavs dzelonis. Paldies Dievam, kas mums Devis uzvara. Cer mūsu kungu Jēzu Kristu. Svētīgi mirušie, kas mirst iekštā kunga no šā brīža. Tiešām saka gars, lai tie atbrīd, jo viņu darbi tos pavada,
Dievs mūžā veids visas asaras no viņa acīs. Nāvis vairs nebūs, nes bēdu, nes vaidu, nes sāpju vairs nebūs. Tas vīri pagājis. Vēl es āren mangāk un jau desasti pa bahtu meņģes āre pa kluba pieļā vēl lūdzu. Žāk ir kāzu, kā mūkmīda pērindu. Žāk ir sūkērnu. Rētāgu. Akai, žādi kā kūkuču lūdzu. Rētāgu. Sāvā, žādi kūkuču lūdzu. Mūk nepjāvri. Nā, pēcā. Jā, tai. Jā, Thank you.
tas kungs, lai tevi sveitī un tevi pasargā. Tas kungs, lai apgaismo savu vaigu pār tevi, un tev žēlīgs. Dievs, tas kungs, lai pacel savu vaigu. Dāvā tev savu mīlu, kā aicināts un iecelts Dieva vārdu kalps, kas iesvētu šo atdusas vietu, var uzsveikt uz lauskā Dieva tēvu, un svētā darbā tēvu. Jūs ir Dieva vienpunus. Šeit mums tev jaunas mūža mājas, kur tev pieminēt un pateikties. Dievs dosim tev mūža galā arī sanākties. Viņa līdzjūtība no manas puses. Lūdzu, jūs šajā brīdī pienākt un atvadīties no Marusa ar ziediem vainagiem. Liekam kuķis tu. Mazāk vainak šeit, šito vainak lielo šeit liek. Mazo tur, šito lielo šeit. Jā, šito lielo šeit liek. Thank you.
Mārsica, švagrica, cimra, sāra. Thank you.
Ja, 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 ja